Re, viss ēters ir te! Nākamo sešnedēļu laikā ar rīdziniekiem un pilsētas viesiem jārēķinās ar satiksmes ierobežojumiem galvaspilsētā. Rail Baltica būvniecības plānā paredzēts pārbūvēt Lāčplēša ielas posmu. Turpina Dāvids Freidenfelds. Lāčplēša ielā darāmo darbu daudz. Jāpārbūvē gan dzelzceļa pārvads, gan ielas asp no Kalupes līdz Sateklas ielai. Nākamo sešnedēļu laikā transporta kustība būs atļauta tikai par vienu ceļa pusi. Tāpēc šajā laikā no Lāčplēša ielas būvnieks aicina izvairīties. Sastrēgumi būs. Esam veiksmīgi izbūvējuši visu inženiertīklus Lāčplēša ielas zonā un beidzot ķeramies klāt pie pašas ielas pārbūves. Un teiksim tā, nu, tā kā mainīsim arī ielas asu šajā posmā no Kalupes ielas līdz Sateklas ielai, teiksim, šobrīd visi tā pusi iela tiks izbūvēta no jauna apmēram 1,5 metra dziļumā, tātad pārbūvējam visas ielas, teiksim, konstruktīvos slāņus. Ielas pārbūve tiks pabeigta novembra beigās, bet daži darbi gaidīs pavasari. Mēs uzbūvēsim jaunu šo ielas profilu šajā zonā, neizbūvējot asfalta nodalību kārti. Ja? Nu, tas autobraucēji zina, ka tā ir tā virsējā kārtiņa. Tā netiks izbūvēt, to mēs izbūvēsim, lai būtu tie visi tie kvalitātes kritērija, to mēs izbūvēsim pavasarī. Arī pilns ietvju labiekārtojums arī pabeigs tiks tikai pavasarī. Ziemā gan visi darbi neapstāsies, tad ķersies klāt pašam pārvadam. Pašās novembra beigās, 10. sākumā, sāksim montēt šo te pašu pārvadu. Ja? Tas šie darbi notiks nakts laikā. Iela būs pilnībā visā platumā jau darbosies, ja, un uz atsevišķām naktīm mēs taisīsim ciet pilnībā ielu, jo tad izvietosim celšanas tehnikas. Pēc darba pabeigšanas skats uz šo posmu būs citāds. Ietve būs tikai vienā ceļa pusē, bet tā būs platāka un blakus tai būs jauns veloceliņš. Dāvids Frenefelds, Igors Stāds, Latvijas televīzija.